šodien mēs iesākumā parunāsim Parunāsim, vai cilvēks var dzīvot bez Dieva. Nevar. Jā. Dažādi cilvēki domā, bet es arī saku, ka pretēji ateista apgalvojumam cilvēks tomēr nevar dzīvot bez Dieva. Nevar dzīvot bez Dieva. Cilvēks var dzīvot šajā mirstīgajā eksistencē bez Dieva atzīšanas. Viņš var dzīvot bez Dieva atzīšanas, bet nevar dzīvot bez Dieva realitātes un īstenības. Reiz? Jo Dievs radīja cilvēci, saprot, Dievs radīja. Un Dievs ir radījis katru no mums. Un teikt, ka cilvēks var eksistēt bez Dieva, ir tas pats, kā pateikt, ka pulkstenis var eksistēt bez rādītājiem, apmēram. Tas būtu tas pats. Vai stāsts var būt bez stāstītāja? Vai stāsts var rasties bez stāstītāja? Tas pats būtu. Un par savu esamību mēs visi kā viens esam parādā Dievam, pēc kura tēla un līdzības mēs esam radīti. Tas ir rakstīts 1. Mūzes grāmatā, 1. nodaļā, 27. pantā. Vai nu mēs viņu atzīstam vai nē, bet mūsu eksistence, mūsu dzīve ir atkarīga no Dieva. Un mūsu atbalsts un apgādātājs Dievs mūs bez pārtraukuma uztur. Ziniet, ka Dievs mūs uztur. Jūs nejūtat, ka Dievs visu uztur. Visu dzīvo radību viņš uztur. Visu. Dzīvniekus, putnus, visus ūdenī, visus tās zivtiņas, visu Dievs uztur. Un par to ir rakstīts 104. salmā no 10. panta līdz 32. pantam. Par to ir rakstīts. Es visu to nepārlasīšu, tad pagari. Tur rakstīts, ka Dievs mūs uztur. Un viņš ir dzīve, Dievs ir dzīve. Jo Jēzus pats teica, atcerieties, ka Jēzus teica, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Ka viņš ir ceļš, patiesība, dzīvība. Jēzus ir dzīvība, Dievs ir dzīvība. Un visa radība tiek uzturēta kopā ar Kristus spēku. Jo 1. Kolosiešiem 1.17 rakstīts, bet viņš pats ir pirms visa un viss pastāv viņā. Viss pastāv Dievā, viss pastāv Jēzu Kristu. Jēzus Kristu pirmais. Viņš ir visa radītājs. Bez viņa nekas nav radies. Caur viņu viss ir radies, caur Jēzu. Ziniet, kā mēs šodien svinām Kristus dzimšanas dienu, ja? Kristus dzimšanas, bet īstenībā Jēzus jau bija pirms tam, ka viņš te zemē jau. Tas tikai viņš te miesā bija zemē, miesā. Viņš cilvēkā iemāja cilvēku viedolā, bet viņš jau bija pirms tam. Pirms Jēzus jau ir visas sākums. Pirms zeme radās, jau bija Jēzus bija tad, kad pirms zeme radās. Jo viņš ir viss sākums, viņš ir viss radītājs. Jo viss radīts ir caur vārdu. Caur vārdu. Un Jēzus ir vārdā, viņš ir vārds. Un Dievs tādā piešķir, kā mēs sapratam, uzturlīdzekļus, pilnīgi visam. Viņš arī, tas arī rakstīts Bībelē, Mateja evaņģēlijā 5.45 rakstīts, viņš liek savai saulē uzliek pār ļauniem un labiem un liek lietumu līgt pār taisniem un netaisniem. Pieņem to, ka cilvēks var dzīvot bez Dieva, būtu tas pats, kas domāt, ka saulespuķi var augt bez gaismas. Vai arī, kā mēs varam pat salīdzināt, vai roze varētu ziedēt sausumā bez ūdens. Tas pats būtu, ka mēs domātu, ka cilvēks var dzīvot bez Dieva. Kā roze nevar dzīvot bez ūdens, tā mēs nevaram dzīvot bez Dieva. Cilvēki neapzinās, nezin daudz, ziniet? Un mums arī jāsaprot, ka glābējs, tas Jēzus, Dievs piešķir mūžīgo dzīvību visiem, kas tic. Visiem, kas tic. Mūžīgo dzīvību viņš piešķir visiem, kas tic. Jo viņā, tas ir Kristu, ir dzīvība, un dzīvība bija cilvēka gaisma. Tas ir rakstīts Jāņa evaņģēlijā 1.4. Jēzus nāca, lai mums būtu dzīve un dzīves pārpildība. Pareizi? Jo tur ir rakstīts, Jāņa 10 rakstīts, zaglis nāk vienīgi, lai zaktu, nokautu, nomaitotu. Es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpildība. Dievs grib, lai mēs dzīvojam
pārpilnību, normāls, foršu dzīvi. Un viņš visiem caur ticību dod mūžīgo dzīvību. Jo jūs zināt, ka Dievs tik ļoti mīlēja šo pasauli, ka viņš atdeva savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazūd, bet dabūt mūžīgo dzīvību. Lai ik viens, kas tic, iegūtu mūžīgu dzīvību. Un tā Bībelē rakstīts. Nepazūst, bet dabūt mūžīgu dzīvību. Lai cilvēkam būtu dzīvība, īsta dzīve, viņam ir jāpazīst Jēzus Kristus. Jo tur ir rakstīts Jāņa evaņģēlijā 17.3 rakstīts, bet šī ir mūžīgā dzīvība, ka viņa atzīst tevi, vienīgo patieso Dievu, un to, ko tu esi sūtījis Jēzu Kristu. Un šodien mēs svinām dzimšanas dienu. Mūsu pašam galvenajam, garīgajā pasaulē pats galvenais ir Jēzus Kristus, un mēs viņam svinām dzimšanas dienu. Tas ir Jēzus, kas izmainīja pilnīgi mūsu visas dzīves. Un paldies viņam. Un mēs svinām pašam svarīgākam dzimšanas dienu īstenībā. Tā ir vislielākā dzimšanas diena, vislielākie svētki īstenībā. Jo, kā jau es teicu, Bībelē teica, ka Jēzus Kristus ir ceļš, patiesība un dzīvība. Un mēs zinām, ka ik viens cilvēks grēkojas, pareizi? Ik viens ir grēkojis. Un nav pietiekami labs, lai tiktu pašspēkiem uz debesīm. Nav tā, mēs visi esam grēkoši. Mēs nevaram pašspēkiem tikt uz debesīm. Jo Romiešiem 3.23 rakstīts, jo visi ir grēkoši un visiem trūks dievišķās godības. Tā kā, lai mēs tiktu uz debesīm, nav atkarīgs no mums. Pat nav atkarīgs, ka mēs būtu labi dzīvojuši. Tu saproti, tā laba dzīve, kā daudz cilvēku doma, arī nevar tikt uz debesīm. Iedomājies? Tu vari pat visus labus darbus darīt pareizām un netikt uz debesīm. Ar labiem darbiem nav iespējams tikt uz debesīm. Mums pat nebūtu nevienam izredzes tikt uz debesīm. Ja arī mēs būtu labus darbus darījuši. Bet, jo Romiešiem 1.6 rakstīts, bet ja pēc žēlastības, tad vairs ne no darbiem, citādi žēlastība vairs nebūtu žēlastība. Mēs visi esam, kas ir izglābti, mēs esam žēlastībā izglābti. Dieva žēlastība. Ne no mūsu darbiem, ne no mūsu kaut kādām rīcībām, tas viss ir tikai Dieva žēlastība. Zini, ka tu kļūsi ticīgs tikai pateicoties Dieva žēlastībā. Dievs apžēlojies par tevi. Viņš arī neapžēloties, ziniet, un Dievs jau dod ticību. Mēs izdarīt nevaram neko, lai nopelnītu vietu debesīs. Tu zini, ka cilvēks var censties, kā grib, viņš nevar nopelnīt savu vietu debesīs. Jo Titam 3.5 rakstīts, viņš mūs izglāba nevis taisnības darba dēļ, ko mēs būtu darījuši, bet pēc savas žēlsirdības, ar mazgāšanu, atzimšanai un atjaunošanos svētajā garā. Dievs mūs izglāba nevis taisnības darba dēļ, bet savas žēlsirdības dēļ. Savas žēlsirdības dēļ. Viņš izglāba. Jo, ziniet, kad Dievs radīja šo pasauli, šī pasaule bija perfekta. Perfekta. Un viņš radīja cilvēkus. Sēj, tur tāpēc, ka tai kamerai nebūs priekšā. Nē, sēj, te, tur. Tā. Jā, jo tāpēc, ka tai kamerai nebūs. Ziniet, kad Dievs radīja pasauli, lai pasaule būtu perfekta. Viņš gribēja perfektu. Dievs ir labs, ziniet. Viņš radīja Ādamu un Ievu un piešķīra viņiem brīvu gribu. Brīvu gribu cilvēku. Viņi varētu, lai viņi paši varētu izvēlēties, sekot Dievam vai nesekot. Daudziem cilvēkiem ir izvēle, nav? Mums jau visiem cilvēkiem ir sekot Dievam vai nesekot. Arī Ādamam un Ievam bija sekot Dievam un nesekot. Bet Ādams, kā mēs zinām, un Ieva bija paši pirmie cilvēki, ko Dievs bija radījis, un sātana kādināt viņi tika. Un nepaklausīja Dievam, un krita grēkā. Un cilvēki nepaklaus Dievam, un krīt grēkā. Tas arī mums, tāpēc ir Bībele.
Šeit viss ir rakstīts, lai tur ievērot, kas rakstīts, paklausīt un nekrist tenis kārdinājumus. Un šis grēks atšķīra viņus no Dieva, kā mēs zinām. Un tāpēc mums, tiem cilvēkiem, pēc Ādama un Ievas vairs nebija ciešu attiecība ar Dievu. Un Dievs jo Dievs ir perfekts un svēts. Un nevar viņš sadzīvot ar grēku. Saprot, Dievam nepatīk grēks. Viss, ko mēs darām, kas nav patīk, viņam nepatīk Dievam. Un mums nebija cilvēkiem vairs iespējas atjaunot, grēciniekiem atjaunot šīs attiecības. Jo mēs zinām, ka bez Dieva cilvēkam ir tikai fiziskā dzīve. Un Dievs brīdināja Ādamu un Ievu, ka dienā, kad tie noraidīs viņu, tad tie noteikti mirs. Jo tur 1. Mūzes 2:27 rakstīts, bet no laba un ļauna atzīšanas koka tev nebūs ēst. Ja tajā dienā, kad tu ēdīsi no tā, tu mirdams mirsi. Kā zinām, viņi sacēlās pret Dievu, nepaklausīja viņam, un viņi nenomira fiziski, bet nomira garīgi. Garīgi nomira. Un kaut kas iekš viņiem, viņu dvēselē mira. Viņi jau vēl dzīvoja, viņi jau tā nenomira fiziski. Bet viņi nomira garīgi, saprot? Dvēseli mira. Garīga dzīve, kādu viņi zināja, attiecības ar Dievu tika izbeigtas. Viss tas labais, ko Dievs gribēja, viņiem viss tika izbeigts. Un viss tā brīvība, ko viņa radīja Dieva klātbūtnē, šī dvēseli nevainība, šķīstība, tas viss bija pazaudēts vienā acu mirklī. Tikko tu sagrēko, pazaudē visu. Iedomājies, tikko tu kaut ko izdari tādu, tu pazaudē visas savas svētības. Paldies Jēzum, ka mums ir viss savādāk. Bet tā bija. Un Ādams, kas bija radīts, lai dzīvot sadraudzībā ar Dievu, tika nolādēts miesiskai eksistencei. Un tam, kad Dievs bija ieplānojis no pīšļiem doties viņam uz godību, tas pārvērtās no nākšana no pīšļiem, viņš devās uz pīšļiem. Kā nomirta, viņš arī tur nomirs cilvēks. Kas nav ar Dievu, viņš aiziet tur. Un viss. Viņš neiet uz godību, viņš neiet uz debesīm, ka tu esi bez Dieva. Tā arī šodien. Tāpat kā Ādams, arī šodien cilvēks bez Dieva funkcionē pasaulīgā tikai eksistencē. Ja tu esi bez Dieva, tu tikai dzīvo pasaulē. Pasaulīga eksistencē. Pareizi dacīt. Un tev varētu šķist, ka tie cilvēki laimīgi. Zin, kā izskatās, ka tie cilvēki arī laimīgi bez Dieva, izskatās no malas. Varētu izlikties, ka viņi dzīve prieku pilnu un apmierinājumu, viņiem ir apmierināti, neizskatās tā. Bet patiesībā tas prieks un tas apmierinājums nav sasniedzams bez Dieva. Viņi ārēji šķiet, kad ir, un tas prieks un tā lai viņiem ir īslaicīgi. Tā ir miesas tikai tā juteklīgā bauda un tā kārība. Jo daudzi, kas noraida Dievu, dzīvo, nav tāda izklaidēs visādā jautrībā. Viņi apmierina savas miesiskās tās dziņas. Viņiem tā kā bezrūpība, viņi tā dzīvo cilvēki. Un viņi liek šķiet, ka forši tas, zini. Bet vēstulē Ebrejiem 11:25 rakstīts, varam lasīt, ka laicīgās dzīves grēcīgā bauda pastāv tikai uz īsu mirkli. Saprot, tas tā visa bauda pastāv uz īsu mirkli. Es arī kā biju narkomāns agrāk. Tas ir īs mirklis, saprot? Tev kamēr, tas ir 2-3 stundas, un pēc tam atkal tu, arī tu, kad iedzer, cilvēkam pēc tam no rīta pamosties, kals, prāks, puš, tik slikti, viss dzīve, negribās vairs dzīvot. Kāpēc cilvēki aiziet bojā, pakarās, varēs viss? Tas viņiem īslaicīgs prieks, īslaicīgs. Un tagad viņiem ir Ziemassvētki, tad viņi priecēs, rītē beidzās Ziemassvētku bēdas, kad viņi saka. Visi svēki pagājuši, gaida nākošos Jāņus. Lieldienas gaida, lieldienas. Bet cilvēkiem ir tā problēma, ka viņiem ir alkas pēc kaut ko vairāk, Un pasaulīgie prieki to nespēj dot. Nav tā? Pasaulīgie prieki nespēj dot. Jo šī zemes dzīve ir īsa. Bet ziniet, kas ir? Tas ir rakstīts arī psalmā, es lasīju 90. psalmā no 3. līdz 12. nodaļa.
Nu, es neizlasīšu to visu atkal, tā būs man pārāk gari. Bet mājās varat izlasīt. 90. psalmā no 3. līdz 12. nodaļa. Līdz 12. nodaļa. Pantu. No 3. līdz 12. pantu. Tā. Bet agrāk vai vēlāk, cik es saprotu, visus motivē vēlme, nevis visu motivē, bet mums ir tāda vēlme iekšā cilvēkam ielikt mūžībā, mūžīgi dzīvot. Nav tāda vēlme. Kaut vai cilvēki to varbūt neapzinās, bet iekšā ir tāda vēlme. Pareizi? Lai nebeidzās visas šo zemes. Nav tāda vēlme. Bet pasaulīgie baudījumi, tie tikai īslaicīgi, saprot? Un tie nav noturīgi, tie prieka nav noturīgi un pastāvīgi, saprot? Tie tikai ir tie mirkļi. Mēs zinām arī par, tas ir Bībelē, to ir rakstīts par pazudušo dēlu. Atcerieties tad rakstiet par pazudušo dēlu, kas lasīs Bībelē vairāk, zināt, par pazudušo dēlu. Lūkas evaņģēlijā. Un tur ir rakstīts, un pēc dažām dienām saņēmis visu jaunākais dēls, aizgāja uz tālu zemi un tur izšķēdēja savu mantu, palaidnīgi dzīvodams. Kad viņš visu bija izšķēdējis, tai zemē izcēlās liels bats un viņam sāka viss pietrūkt. Tad viņš nogāja, piemetās pie kāda tās zemes pilsoņa, tas to sūtīja savā tīrumā cūkus ganīt. Zin kā, viņš iztērē visu. Tev viss te prieka ir īsi, zini. Iztērē visu savu naudiņu, viss beidzās prieka. Tā ir miesas kārības, miesas priekbredzības. Nē, absolūti visi cilvēki arī, kas noraida Dievu, nav tādi negudri. Ir arī cilvēki, nav tikai prieka un baudu meklēti, arī normāli cilvēki dzīvo. Jo daudz neglābti cilvēki arī ir disciplinēti, pareizi. Nosvēti, mierīgi dzīvo, laimīgi pat šķiet viņi dzīvo, labām ģimenēm, piepildīt dzīvi, pat citreiz par te nobrīnās, liekas, tā. Bet mēs zinām, kad viņiem ir tomēr, jebkurā gadījumā šiem cilvēkiem ir tikai šī pasaulīgā dzīve. Tāpēc viņiem ir tā pasaulīgā. Jo Bībele mums jau parāda šos noteiktos morāls principus. Un pēc kā mēs dzīvojam, būt uzticība, godīgums, paškontrola un viss tās citas lietas, ka cilvēki var normāli dzīvot tā dzīvojot. Pareizi, bet tā tikai pasaulīgā dzīve. Un nedod nekādu garantiju nākošai dzīvei, saprot? Forši jau tādā uz zemes varbūt viņiem pat ir, bet viņiem nav garantija nākošai dzīvei, nākamai dzīvei. Un dzīvojot bez Dieva, cilvēks ir nepiepildīts savā mirstīgajā dzīvē, saprot? Un bieži vien cilvēki nav apmierināti ar saviem līdzcilvēkiem, jo viņi nav apmierināti ar sevi. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka viņiem nav miera sevī, jo viņiem nav miera ar Dievu, saprot? Viņi visi būtu labi, visi būtu it kā labi, bet kad tu sāc runāt par Dievu, viņiem nav miera, saprot? Nav viņiem pat kaitini, zini? Pareizi nav, kad viņiem pat kaitini. Vienīgais veids, kā var atrast mieru un dzīves piepildami, ir Dieva atzīšana. Kamēr cilvēks neatzīst Dievu, viņš nevar būt piepildīts pilnīgi. Viņš var uz laiku, viņš īslaicīgi, viņš var būt labi dzīvot, bet viņam, kad nāk arī vecumdienas, viņam, saprot, sākās baili izzūt, no nāves sākās bailes, visādas lietas, un viņam viņš nav, jo viņš zina, ka bez Dieva cilvēkam liktenis ir elles, saprot, ka jebkurš cilvēks pat jūt, ka viņš kaut kur aiziet ne tur, kur vajag. Man tā bija, ka es vienreiz gandrīz mīri nosasbīju saindējies ar alkoholis, kad dzēri, ja? Man bija tāda sajūta, ja es tagad nomiršu, ka es kaut kur aiziešu ne tur. Ziniet? Es aiziešu ne tur. Un cilvēks bez Dieva ir garīgi, kā mēs saprotam, garīgi miris. Garīgi miris. Bet
un kad fiziskā dzīve ir galā, mēs saprotam, ja, ka fiziskā dzīve ir galā, tie cilvēki saprot, nekajojoties sastopas ar mūžīgo nošķirtību no Dieva. Pareizi? Nav tā? Viņa mūžīgā nošķirtībā no Dieva. Mūžīgā nošķirtībā. Jo cilvēks ir unikāla radība. Nav tā, ka cilvēks ir unikāla radība. Un ka Dieva, saprotiet, ko es tā esmu pārdomājis, un zinu, kas ir cilvēkiem, katram cilvēkam, Dievs visu cilvēku sirdīs ielicis ir mūžīgu sajūtu, alkas pēc mūžības. Nav tā tāda gribas. Un daudz cilvēki, saprot, izprot to dažādi alkas pēc mūžības, saprot. Citi domā, ka tur cilvēki pārmantojas, tur vairāk dzīves tur dzīvo, bet viņiem ir algas, vai nav? Kaut viņi dažādi saprot, bet viņi grib dzīvot mūžīgi. Viņiem tikai dažādi saprašana. Viņi domā, ka viņi tur citur iemiesojas, tur dzīvniekos, ko viņi tik bet viņi pat tic, ka viņiem ir bijusi iepriekšējā dzīve un visām, bet jo algas pēc mūžības ir visiem. Un Dievs tā ir ielicis cilvēkam tā sirdī, ka viņam tāda ir vēlēšanās. Bet mēs zinām, ka mūžīgos likteņu to piepildījumu mēs varam atrast tikai Dievā pašā. Un šodien ir Jēzus Kristā dzimšanas diena, ja? Un tāpēc mums šodien ir tāda svētka, un mums jāsaprot, ka Dievs radīja veidu, kā mēs varam būt atkal kopā ar viņu debesīs. Un to viņš radīja caur savu dēlu, Jēzus Kristu, viņš to veidu piepildīja. Jo Dievs tik ļoti mīlēja šo pasauli, ka viņš atdeva savu dēlu, lai viens, kas viņam tic, nepazust, bet dabūt mūžīgo dzīvību. Dievs radīja tādu veidu, kā mēs varam tikt mūžībā. Viņš redzēja, ka cilvēkiem viss ir pazušanā, viss ir. Viņš negribēja, Dievs gribēja mūs glābt. Jo, lai mēs dabūtu mūžīgo dzīvību, viņš radīja tādu veidu. Un jo, kā mēs zinām, ka grēka alga ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīga dzīvība Jēzu Kristu, mūsu kungā. Romiešiem 6:23. Un Jēzus piedzima šajā pasaulē, lai radītu mums ceļu uz debesīm. Jēzus nāca, Dievs deva Jēzu, viņš jau bija Jēzus, bet viņš iemāja cilvēkā, lai mums aizvest uz debesīm, lai mūs aizvest. Viņš dzīvoja šeit uz zemes, parādīja, kā mums dzīvot, un nomira par mūsu grēkiem, samaksāja sodu par tiem, lai mums nebūtu tas vairs jādara. Viņš 3 dienas bija kapā, pēc savas nāves. Viņš augšām cēlās no mirušajiem un uzvarot nāvi un grēku. Viņš mums deva iespēju atkal būt mūžam kopā ar Dievu. Viņš tika nodots nāvei mūsu pārkāpumu dēļ un uzmodināts, lai mēs tiktu taisnoti. Saproti, ka tu notic Jēzum, ka tu pieņem Jēzu, viņš nomazgā tavs visus grēkus, tu nožēlo, viņš atbrīvo tev no visiem grēkiem, viņš tev piepilda ar Dievu garu, svēto garu, un tu esi pilnīgi bez vainas, tu esi taisnots, caur Jēzus Kristus asinīm, tu esi taisnots. Jo Jēzus ir pāri visam, un Jēzus, kā var teikt, kā tilts, kā cilvēks, jo mēs tikām grēka dēļ šķirti no Dieva, saproti? Ādama un Ievas grēka dēļ mēs tikām šķirti no Dieva. Bet Jēzus nopelnu dēļ mums atkal ir personīgs un tuvs attiecības ar Dievu savu ticību. Kad mēs sākam ticēt, īstenībā nav nekas grūti, ne? Sāc ticēt Dievam un viss tiks piepildīts. Jo tur rakstīts Jāņa evaņģēlijā 17:3, bet šī ir mūžīgā dzīvība, kā viņi atzīst tevi vienīgo patieso Dievu un to, ko tu esi sūtījis Jēzu Kristu. Bet zinām, ka vairums cilvēku tic Dievam. Zināt, ka vairums cilvēku tic Dievam, pat Sātans viņam tic. Sātans.
Bet, lai mēs iemantot šo glābšanu, saprat šo glābšanu, mums ir pašiem arī jāpievēršas Dievam. Ne tikai tā, ka tu pateici, ka tu tici un tici, bet tev arī pašam jāpievērš un jāizveido personīgas attiecības ar Dievu. Jāsāk ar viņu draudzēties, komunicēt. Ja tu tikai pieņemsi viņu, neko neturpināsi, nebūs nekas neiznāk. Jāizveido personīgas attiecības ar viņu caur ticību. Un jāatstāj, jānovēršas no saviem grēkiem un jāiemācās sekot viņam. Jāiet uz draudzi, jāiet uz grupiņam, jāsekot Dievam. Tu nevari tikai noskaitīt grēku nožēlas, noticēt un sēdēt mājās un nekas nesanāk. Mums jāuzticas Jēzum Kristum ticībā un viss, kas mums ir jādara, mums ir jāveido attiecības ar viņu. Un to mēs arī darām pareizi. Jo mēs esam taisnoti Dievu priekšā, kad mēs ticam, ka Jēzus ir samaksājis sodu par mūsu grēkiem, un tāpēc mums tie grēki ir piedoti. Un ik viens cilvēks var tikt glābts šādā veidā tikai. Neatkarīgi no tā, ko viņš iepriekš darījis. Tu neskaties, ka tu esi agrāk, tu sataisīs baigās ziepes. Tas jau sīkums. Nekas. Jo Romiešiem 3:22 rakstīts, šī Dieva taisnība dota ticībā uz Jēzu Kristu visiem, kas tic, visiem. Neskatoties, ko tu agrāk darīsi, visiem cilvēkiem pilnīgi. Vai tu esi bijis narkomans, vai bandīts, vai zāglis, vai aplaupis bankas, vai visiem, kas tic, dota Dieva taisnība ticībā uz visiem mūžīgā dzīvība apsolīta. Visiem, kas tic. Tur nav nekādas starpības. Bībele māca, ka nav cita ceļa, lai iemantotu glābšanu, kā vienīgi caur Jēzu. Vienīgi caur Jēzu mēs varam. Viņš pats saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Un neviens netiek pie Tēva uz debesīm, tikai caur viņu mēs tiekam, caur Jēzu. Jēzus ir vienīgais ceļš pie Dieva, pareizi? Jo viņš vienīgais ir samaksājis savu. Viņš vienīgais, kas ar savu nāvi samaksājas sodu par mūsu grēkiem. Romiešiem 6:23. Tātad, kā jau es teicu, grēka alga ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīga dzīve Jēzu Kristu. Tāpēc jau ir tā, ka Dieva māca mums arī māca par grēka nopietnību. Pareizi? Un grēka seku smagumu. Un neviens nespēja mums to piedāvāt, saprot? Ne budistu dievs nespēja to, Buda nespēja, ne musulmaņu dievs. Allaha sūtis Muhameds nespēja to, ko izdarīja Jēzus, saprotiet? Viņš padarīja iespējami grēciniekiem atkal būt taisnotiem Dievu priekšam, samaksāt sodu par mūsu grēkiem. Tie jau nesamaksāja neviens sodu par taviem grēkiem, viņi tie iedomas dievi. Viņi neviens nesamaksāja. Ne pravietis tas Buda, ne Muhameds, tas Allaha sūta Dievu nesamaksāja sodu par mūsu grēkiem. Neviens cits reliģijas dibinātājs nebija Dieva dēls, kas piedzima šajā pasaulē kā cilvēks. Jo Bībelē teikts, Jāņa evaņģēlijā 1:1 teikts, iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs. Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā Tēva vienpiedzimušā dēla, pilnu žēlastības un patiesības. Jāņa 1:14. Un vārds tapa miesa. Vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū. Jēzus. Un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā Tēva vienpiedzimušā dēla, pilnu žēlastības un patiesības. Tikai būdams Dieva dēls, viņš varēja samaksāt sodu par mūsu grēkiem. Tikai būdams cilvēks, Jēzus varēja nomirt. Tāpēc jau viņš iemājoja Marijā, svētais gars, caur svēto garu, lai citādāk viņš nevarēja samaksāt par mūsu sodu. Citādi mēs nebūtu to redzējuši, nevarētu nekam ticēt. Viņš to visu mums parādīja, un viņš vienkārši to izdarīja visu. Un tātad mūsu glābšana ir pieejama vienīgi caur ticību Jēzum Kristum. Jo apustuļu darbos 4:12 rakstīts, nav pestīšanas glābšanas nevienā citā, jo nav neviens cits vārds zem debesis cilvēkiem dots, kurā mums lemta pestīšana. Nav neviens cits vārds dots,
Un nav cita gara, pareizi? Nav. Un šodien mēs svinam tos svēkus pašam galvenajam garīgā pasaulē, Jēzum Kristum. Un tagad tas bija tāds ievadiņš bišķi, un tad būs tas, drīz jau es beigšu, tas nebūs gari, bet es gribēju pastāstīt, kā mēs varam dzīvē kaut ko sasniegt. Kāda iespējas, kā mēs... Tas bija tāds kā vēsturē, kas mums ir. Tā ir tā kā vēsture. Tieši to mums vajag. Bet mums vajag arī praktiski pielietot. Tas bija labi, ko es tad pastāstīju. Tas arī ir svarīgi mums pieņemt un tā dzīvot un to visu darīt, bet to jau mēs visi zinām un viss ir labi. Bet es tagad gribu tādu izstāstīt tādu savu versiju, savu skatījumu, kā mēs varam būt panākums dzīvē. Negribam sasniegt panākums dzīvē. Gribam panākums gūt dzīvē. Gribam redzēt dažādas panākums dzīves dažādās jomās un sfērās. Mēs gribam dabūt labu veselību. Gribam. Un, lai būtu mums finanses, gribam. Lai būtu naudiņa, finanses. Daciņi gribam, lai būtu finanses, lai būtu labas attiecības ģimenē. Un viss īstenībā mums ir tas pieejams. Ziniet, ka tas mums viss ir pieejams. To gan es nezinu. Kādā veidā? Kā mēs varam gūt šos panākumus? Es tā pārdomāju. Un man tā Dievs runā, un es lasu un klausos visādas arī sludinātais un lasu grāmatas. Un es tā sapratu, kā mēs varam gūt panākumus. Mums pirmkārt, ko jau es arī daudzreiz teicu, pirmkārt, mums jāsaprot, ka nepieciešams mums ir novērsties no savām negatīvām domāšanām. Grūti izdarīt. Dacīt, mums ir visiem jāiemācās novērsties no savas negatīvās domāšanas un pārvērst savu negatīvo domāšanu pozitīvā domāšanā. Pirmkārt. Un katra ideja, doma, kas mums aizkavējās mūsu galvā un atkārtojās, saprot, ar laiku neaizbēgam, ieiet mums zemapziņā, neizbēgam, ieiet mūsu zemapziņā. Jo tu vairāk kaut ko sliktu domās, ja? Kaut ko negatīvu, kaut ko sliktu, jo tev tas ieies tevī iekšā, ieies tavā zemapziņā, un tu tāds dzīvos, tu pēc tam nevarēsi vaļā tikt, saprot? Jo tā zemapziņa, ziniet, kas ir zemapziņa? Apziņa, zemapziņa iekšā, jo arī zemapziņa ir daļa no mūsu gara. Ziniet, ka cilvēks ir trīsdaļīgs. Miesa, dvēsele un gars. Un mēs paši esam gars, kā jau es iepriekš teicu. Un tā zemapziņa ir daļa no mūsu gara. Jo mēs esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības, pareizi. Dievs ir gars, tad arī mēs esam gars. Jo mēs esam garīgas būtnes. Un tā kā tā zemapziņa ir daļa no mūsu gara. Un, kad mēs domājam slikti, tad tas viss ieiet mūsos. Vai arī pozitīvi domā, arī pozitīvi ieiet mūsos. Tāpēc mums ir jāizvēlas, kā domāt, pozitīvi vai negatīvi. Ja mēs gribam savā dzīvē labus rezultātus, tad mums jādomā pozitīvi. Ja gribam tādā dzīvot sakāvē, nekas mums lai neizdod, tad turpinam domāt negatīvi. Bet, es tad pateikšu, kā tas apmēram viss ir. Kad zemapziņā nonāk tā sakāve, tas viss, tas sakāve, tas negatīvais, zemapziņā, tas viss atspoguļojas mūsu dzīvē. Saprot, tu paliec drūms, garlēts, neinteresants citiem, tu apkārt radi slikta atmosfēra, aura ap sevi. Neviens ar tevi negrib īsti draudzēt. Kur ir tāds negatīvs, visu laiku kaut ko kungstu, visu laiku tevi slikti. Neviens ar tevi negrib. Un tavas domas atspoguļojas un materializējas tas dzīvē viss, saprot? Viss materializējas tas. Un, piemēram, tavu doma var pārvērsties arī par nabadzību, saprot? Ja tu domā nabadzīgu domāšanu, domā par nabadzību, rada tas sakāvu jebkurā dzīves jomā īstenībā. Ja mēs domājam par zaudējumu, mēs esam zaudētāji, varam kļūt jebkurā dzīves jomā, saprot? Kad tu ielaid sevī to iekšā, tu tāds var palikt, saprot? Tu var tāds palikt. Un tā. Un tu ziniet, ka doma var materializēties arī slimībā. Un pat nelaimes gadījums var rasties no tavām domām. Tu vari piesaukt pat domās
Zini, tu nevari pat saviem pat tuviniekiem īstenībā domāt slikti. Un domāt, ka viņam var kaut kas gadīties, tur noteikti nav labi tas tā domāt. Jo bieži tās domas, ja tu viņas materializējās, saproti. Nav dzirdējuši, ka cilvēks domā, un notiek tas, kā viņš pēc viņa tām. Viņš domā, oi, kā es jau tā viņu teicu, ka tā būs. Kamēr viņš tā nebūtu teicis, tā nebūtu bija. Es jau tā domāju, ka tā būtu. Es jau nav dzirdējuši, ka cilvēks, es jau tā teicu, ka tā. Pirms tam jau vēl tas tā nebija. Viņš to pateica, un tas materializējās. Tas ir ļoti nopietni, ko es tāds stāstu. Ziniet, ka ir tāda grāmata 4. dimensija, tur par šitām visām lietām Jonkučo. Tā iedeva tas Igoriņš pagājuši, kā bija tā? Tavai draudzenei. Marikai? Jā, iedeva. Viņa lasa, ka viņa izlasīs, lai viņa paprasa viņai. Es viņai paprasīšu, viņa man to nav teikusi. Jā, viņa neteica. Jā, viņa slēp, viņai nav laika lasīt grāmatas, tāpēc noslēp laikam. Un tā negatīvā doma materializējās, kā es teicu. Un tas notiek tad, kad tā doma, tā negatīvā doma, tā ideja iekrīt mūsu zemapziņā. Kamēr mēs tikai tāpat padomājam, tas vēl tā uzreiz nav. Bet, kad tu viņa vīja tevī, tu var sāc ar viņu dzīvot. Nedod Dievs. Tu ziniet, ka daudz cilvēki ir pat saslims, tā visādām slimībām un ārstējumam. Viņš sāk domāt, kā tik man nebūtu tas. Viņš staigā, viņam vēl nekas nav. Viņam vēl nav vēzis, nekas. Viņš staigā un domā, kā tik man nebūtu. Un viņš sāk taustīt, vai kaut kas viņam mazkāds bumbuli. Ja kā tik man nebūtu vēzis, un iet un dzīvo un beigās aiziet pie ārsta, viņam vēl nebija pārbauda, jā, vēzis. Jā, točna. Pirms tam jau nebija, kamēr viņš to nedomāja. Ko īstenībā daudz piemēri dzīvē tādi. Tu zini, ka lāsti nav tikai no iedzimta lāsti, nav lāsti tikai uzlikt lāsti, bet arī pats var uzlikt savu lāstu. Ar savām negatīvām domām, ar savām negatīvām visām. Tu arī par citiem cilvēkiem nevar domāt negatīvi slikti. Arī viss nāk, kā es teicu, nāk pat atpakaļ. Jā. Atpakaļ saņem to, ko tu pat citi. Bet mēs varam izmainīt savu dzīvi. Mēs varam sākt domāt laimīgi. Mēs varam novirzīt savas domas no mūsu nelaimīgām domām, kas mums nāk. Mēs varam novirzīt mūsu dzīvi laimīgi, jebkurā Kā domā. tu izdarīt? Kā tu izdarīt? Negatīva doma, kā pretoties viņai sačtu man? Vot, cīnies, tāpēc ir Bībele, ka mūsu prāts ir mūsu cīņu lauks. Zini? Ja nav tā, piemēram, es daudz reizes cīnos ar savām domām. Domāju, ka man nenāk visādas domas. Man nāk visādi kārdinājumi. Es pat par sievietēm tur domāju, es cenšos, nevis domāju, bet ieskrīt galvā, tur tāds, Dievs, man taču savas sievas, es nevaru domāt par citām, lietas, piedod Dievs, es nožēloju un visu, es tik saku, krīt doma var ienākt, un ja to turpin to domu sev attīstīt, tad doma iet tevi un beidzēs domā, kā tad es vairs savu sievu nemīlu citu, tāpēc, ka tu jau to domu ir pielaidis sevi iekšā un sāc par to fantazēt un aizdomāt, bet tu saproti, ka tev ir sieva, ka tu esi apsolījis Dievam mūžos būt kopā līdz nāvei mūsu šķirts, un nekāda iespēja cita nav cits, un tu vienkārši cita ceļa nav, tas ir vienīgā, ar to tevi atdzīvo. Vai tu savu domu sāks tur fantazēt, sāks sevi ielaist. Tāpēc mums jau ir jācīnās reizēm ar savam prātu. Reizēm ir jāpacīnās. Nav jau katru dienu, protams, un visu laiku, bet reizēm ir. Tāpēc jau ir Bībelē rakstīts tas, ka mums ir ar savu prātu jāpārmainās savā prātā. Viņš jau teica, tas jau nenozīmē, ka tu pieņem Jēzu, ka tev tagad viss būs. Tev var jāmaina savu domāšanu. Tu esi jauns cilvēks, jauns radības, bet arī prātā jāatjaunojās. Nevar
Vecos. Tos jaunus failus, jā. Jaunus failus, vecos failus, bet ārā. Downloadi jau jāatjauno, visu laiku nāk kompim atjaunošana. Jā, tā kā kompim apmēram. Un ja tu vecā programmā strādā daži slikti, tu jau nevar iet laikmetam. Jā, jāiet līdz laikmetam. Tas pats arī prātā, jāiet līdz visu laiku jāmaina. Tieši līdzīgi, tiešām. Tev viss jāiet laikam līdz, jā. Un tāpēc ja tu tur nokavē, tad tu esi atpalicis. Jā, bet ir, zinies, kā tu teici, ir tā, ka tev daudzās jomās tavā dzīvē valda sakāva, pareiz slikti kaut kas. Nu, ir tā nepatikšanas kaut kāds. Un grūti domāt pozitīvi. Ir grūti. Grūti domāt. Bet mums jāzina, ka mūsu rokās ir iespēja izmainīt to. Tas ir atkarīgs no mums. Neviens Dievs tev nepalīdzēs neizmainīs tavas domāšanas. Saprot? Tu vari lūgt, bet viņš jau tas ir tavās rokās. Tas ir tavās rokās. Viņš jau tāpēc dod izvēli. Tā kā viņš Ādamu un Ievai. Viņš arī deva izvēli. Vai tu kristenīs kārībās vai nekristi? Tu ēdis no to koku vai tu neēdis no to koka. Jā, tev tā izvēle, brīva izvēle cilvēkiem. Nav tā, ka ir brīva izvēle. Ko domāt arī? Nu jā, cīnās ir ar savu prātu. Un nav viegli. Tā es pareizi teicu. Bet par spīti visiem apstākļiem jāsāk redzēt mūsu pašiem jācenšas ieraudzīt sev laimīgi. Tam dzīves jomā. Mums jācenšas redzēt, domāt un ieraudzīt sev. Aiztais acis, domā. Es eju pa ielu, man viss ir labi, cik es labi izskatos. Tā jau sāk fantazēt. Fantazēt var teikt. Jā, fantazēt, sapņo. Starp citu, man bija kaut kur 14-15 gadi, un mana vecā mamma bija. Tā bija fantazija. Bet tas ir labi. Mēs ar viņu tā izfantazējām, un viss tas notikās. Jā, es jau tev teicu. Viņai bija 70 gadi, man 15, un abi divi mēs fantazējām. Jā, tas jau ir baigi labi. Un viss notiek. Tikai fonda, vai labi. Jā, labi, fantazija, laimīgi. Tā mana bija vislabākā vecā mamma. Tāpēc jau ir teicis, ka labi vajag domāt, laimīgi domāt. Fantazija, laimīgi, pareizi teici, tā ir forši. Mums jāmēģina ieraudzīt visās savās dzīves jomās mums laimīgi. Ka mums viss izdodas. Jā. Mums viss sanāk. Zini, ka cilvēkam īstenībā viss sanāk. Viņam tikai cilvēki domā, ka viņam nesanāk. Zini, cilvēks, viņš jau nav izdarījis neko, viņš saka, man jau nekas nesanāks. Viņš tas nav sācis darīt. Apskaties, kā es visu te saliku, es atdomāju, ka man nekas nesanāk. Man nebija tas Mārtiņš, kas man te palīdz šodien aizbrauc uz Skotiju. Es arī pirmā brīdī domāju, nekas nesanāks, bet kas sāk darīt, sanāktu. Padomā kaut ko, sanāk viss. Tā ir, es pat tādas lietas, ko es agrāk domāju, ka es nekad nevarēšu. Es sāku viņām ķerties klāt, sāku domāt, un man sanāk. Es pat tai kamerai, zinu, dažas lietas atklāju, ko pat Mārtiņš nezināja. Viņš man saka, viņš tur sēž, kaut kas nesanāk. Es varu domāju. Bet to var tā izdarīt, bet to izdarīt tā. Es viņam pasaku priekšaušu. Jā, kā tu tā? Viņš tas pat profesors lielais pa kamerām. Es jau pateicu priekšā, kas jādara. Es sāku padomāju. Tāpēc tas Dievs Atklāja. Viņš domas dod domas. Ļoti dod. Un vajadzīgā momentā, un Dievs pat ar domām tevi brīdina. Jā. Es Aigai šodien tagad gribu, un arī tiem, kam kaut kāds veselības problēmas pateikt kaut ko ļoti svarīgi. Es Aigai tagad, bet tā jau ir katram. Viņai Aigai, zini, kas ir jāsāk darīt? Jā, klausamies. Viņai Aigai ir veselības problēmas, pareizi? Un viņai jāsāk redzēt un iedomāties sevi veselu. Jā. Viņai tas ir jāieliek savu galvā, samapziņā. Viņai ir jādomā, jāskatās. Jā, kā iet pa ielu, staigā jau dejo. Viņai tas viss ir jārēdz, un par to jāfantazē, domāt. Tas ir fantazēt. Ieraudzīt sevi iztēlē veselu. Nu jā. Konkrēti iedomāties, ka es esmu veselu. Tu neesi, tu domā. No šodienas sākā fantazēt. Un ziniet, ka visi tie orgāni, ziniet, Viņa laimīgi paliek, viņa neslimo, ja tu fantazē. Un notiek brīnumi.
Ziniet, kad viņš tam Jongi Čotam, mācītājiem Jongi Čotam, Dienvidkorejā, viņam pat ritens nebija, viņam nekā nebija, viņam pat draudzē nebija neviens cilvēks, viņam ir lielākā draudze visā pasaulē, miljons Dienvidkoreja. Viņš viss sāk fantazēt, viņš sāk iztēloties, viņš sāk domāt, fantazēt, ieraudzīt, domāt par to, viņš iegāja garīgajā dimensijā, iet garīgajā dimensijā, un viss materializējies, viss tas, par ko tu domā, kļūst arī fiziskā veidā atspoguļies, materiālā vērtība atspoguļies. Dievs jau tā radīja, zin kā Dievs radīja pasauli, no sākuma bija vārds, nekas jau nebija šeit. Dievs teica vārdu un tapa, un svētais gars lidinājās un tapa. Zini, kad tu domā, svētais gars nāk tev palīgā, un viņš rada. Zini, ko tā ir svētā gara valoda, kad tu domā, fantazē, tu ieraugi, un svētais gars, tu jau pats nevar radīt to, svētais gars savu tavām pozitīvām domām nāk tev palīgā un rada. Viņš dod tev jaunus orgānus, jaunas kā, to svētais gars dara. Ziniet, ka kādam nav dzirdējuši, ka kādam ir vēzis, un viņš pēkšņi pazūd tas vēzis. Un viss, un kur tad tas vēzis palika tā padoma? To jau svētais gars nāca, tu par viņu lūdzi, tu par domāji, ka viņš ir vesels, sapņoji, ieraudzīji veselu, un svētais gars nāca ar tavu pozitīvu lūkšanu, domām, un viss izmainīja tur. Un radās brīnumi. Svētais gars tam nāk cilvēki lieta priekšā, ka viss ir izmainīts, jā. Jo svarīgi, lai tas attēls, vai tā doma nonāk tavā zemapziņā. Tas ir ļoti svarīgi. Ko tu dari? Un Gaigais teica, ja visu laiku jādomā, lai viņi būtu veseli, domāt viņam, ka viņi ir vesels cilvēks. Vajag redzēt sev veselu, domāt. Un kad tu to, un kas notiek, kad tu to dari, ziniet? Tas viss, ka viss iet tev zemapziņā, jā, tas iet, šī ideja, šī doma iet tev zemapziņā, un tā nonāk kontaktā ar garīgo pasauli. Viss tā doma, viss, ka viņi sanāk ar garīgo pasauli. Un garīgā pasaulē darbojas svētais gars, un viņš sāk mainīt, sāk darboties. Jūs neesat dzirdējuši, ka pat cilvēku lūdzu, viņš pat nav klāt, un viņš kaut kur tā attālumā tiek dziedināts, saproti? Viņš pat nav nemaz šeit, viņš pat nezina, ka tu par viņu lūdzu un garīgā pasaulē. Tu domā par viņu lūdzu, tev žēl viņš. Man mamma tik tā dziedināta. Mēs šeit lūdzām, man Aiga. Man mamma baigs tās, es tādā dienā man pārstāja atšķiņošanu. Viņa atšķiņoja tur sieviešu, viņa nevarēja ārsts neko izdarīt. Viņai bija operācija jātais, bet viņa tik veca, ka viņa vairs nedrīkst taisīt operācijas, jo no mirkļu uz galda, sirds ir vecam cilvēkam. Un viņa ārsts pateica, ka jāsadzīvo ar to visu. Cik ilgi dzīvos, tik dzīvos. Un viņai asiņoja, tad tas sievieši tur apakšā, tad jau es nezinu, kas tur. Un pēkšņi mēs te lūdzām par manu mammu. Un viņi saka, mēs jau neteici, ka mums lūdzi baigās piezvanīt, saka, tu zini, dēls, man pārstāja asiņošanu šo svētdienu. Tikos un tikos. Lūdzu, Jāigar, tieši tā bija. Es pēc zvanīju pa telefonu, apstājas asiņošanu. Tie domājas, ka garīgā pasaulē tas konteksts nonāk, tas viss tas materializējās. Notiek materializācija. Visas domas, visas vēlmes, visas sapņi. Tāpēc vajag domāt, sapņot. Viss, zin kā, nenotiek reizēm visu uzreiz, ziniet kā? Cits notiek uzreiz, cits nenotiek citas lietas. Un ka nenotiek, kad viņi domā, ka tas nav lietderīgi. Jā, tā atmet ar roku, un tad... Domā, ko es tev ar muļķībām notiek? Bet vai Dievam savu laiku? Ziniet, ka Dievam ir savu laiku. Viņš var dziedināt uzreiz, man dziedināja pēc 15 gadiem. Man mamma lūdzu pamanīt, kurš to būtu paciets 15 gadus? Neviens. 15, te jau tās dienas nevar paciets nedēļu. Viena nedēļa liekas, ka vesels gads. Ar Dievam, zin kā, viņam ir viens, mums tur 100 gadi, kā mums varbūt viena diena. Mēs nezinu, Dievam jau ir šausmīgi. Viņš jau nesteidzās. Ziniet, ka Jēzus arī nekur nesteidzās. Atcerieties, ka Jēzus, kad par to slimo Lāceru, ka viņš jau pieturst tas, kur tas Jēzus, viņš jau nesteidzās. Tas jau nomirs, atnāk Jēzus, dzīve
dziedi. Viņš nesteidzās, tie vajag visu, kur tā Jēzus nenāk. Būtu atnācis ātrāk, tu būtu dziedinājis. Viņi atceries, ka viņi teica, tu būtu atnācis, kur tu biji, kāpēc viņš mierīgi atnāk, viņš tur nesteidzās. Un dziedi. Dievam ir savu laiku, viņš nesteidzās nekur. Ziniet, ka Dievs nesteidzas. Mēs jau gribam uzreiz šodien. Bet viņš ir visur klātesošs. Kad stājies kontaktā ar Dievu, viņš 5 sekundžu laikā tev atbild. To es esmu iebaudījis. Nezinu, kāpēc. Viņš vienmēr tā kā ieslēgt Skype. Un es zinu, ko jums patīk. Visu, ko mēs iedomājamies, mēs viņu atkārtojam savā galvā. Visu laiku atkārtojam. Viss tas neizbēgam materializēsies. Un tu redzēsi visu šķietam neiespējamo, ka tas viss tavā dzīvē notiks. Tā ir svētā gara valoda. Saproti? Tā ir svētā gara valoda. Tā ir uzzināja svētā gara valoda. Tā ir tā svētā gara valoda, caur ko viņš caur pozitīvām domām, caur Dievu grību, caur Dievu prātu. Protams, tu nevari domāt kaut ko sliktu, tad jau viņš tev, protams, tev nenāks. Tad tev sātans nāks palikt. Tad jau nenāks svētais gars. Ja tu domās, piemēram, kaut viņam tur tas, tad tu nolādies un var uzlikt lāstu un sātans tev nāk palīgā. Bet svētā gara valoda, ka mēs domājam pozitīvas, labas domas, ka mēs... Jo Dievs īstenībā visi cilvēki ir dziedināti arī, ziniet. Ziniet, ka svētais gars var izdarīt neiedomājamākos brīnumus. Es jau zinu. Bet tas viss ir mūsu pašu rokās. Saprotiet? Tas viss ir mūsu rokās. Dievs dara brīnumus. Tu ziniet, ka šodien ir brīnišķīga diena, pareizi? Ļoti. Tā kā septembris kaut kur 20. Un mēs esam labā noskaņojumā, saproti? Tik feini. Mēs esam laimīgi cilvēki. Un visas problēmas vairs nav šķēršļi. Un visi sapņi mums piepildīsies. Mums jādomā, ka mums visi sapņi piepildīsies. Un mums jāatcerās, ka mēs esam uzvarētāji. Vienmēr jādomā, ka mēs... Un ka mums viss izdosies ar Dievu. Ziniet, ka ar Dievu visas lietas ir iespējams. Cilvēkam tas jāapzinās, jādomā. Bet mēs esam katrs izvēles priekšā. Domāt pozitīvi vai domāt negatīvi. Domāt par sakāvi dzīvē vai domāt par uzvaru. Mēs varam būt uzvarētāji un varam būt zaudētāji. Viss ir mūsu rokās. Un mums daudz šādas domas par iznāk visādas domas galvā. Un var apmaldīties mēs savas domās. Un īstenībā grūti izvēlēties pareizo ceļu. Bet zin kā, es sapratu tās konkrētās lietas, tās frāzes, kas nāk, konkrētās frāzes, kas nāk galvā, tādas, kas labas. Mums vajag praktizēt un domāt par tādu dzīves, ielikt tās savā dzīves jotumā, kur mums ir kaut kādas lietas, kas mums ir jāizmaina. Un jādomā par tām lietām, visu laiku tās lietas jādomā sevī par sevī, tas ir zemapziņā, lai viņas dabūtu. Un ko mēs gribam redzēt savā dzīvē. Tas mums viss ir, par to mums viss jāsapņo. Kā teicu, jāsapņo? Fantazē, sapņo, domā, atkārto. Mums ir jācenšas ieraudzīt sev pārtikuši. Piemēram, kam nav tāda laba ienākuma, lai domā par lieliem ienākumiem, ka viņiem būs. Tu ziniet, ka viss materializēties. Ka tu esi veiksmīgs cilvēks. Plaukstošs cilvēks. Jāsaka runāt tā. Jāsāk domāt, plaukstošs, veiksmīgs. Ja tu to tieši gribi, tiešām. Ja tu to gribi. Jā. Jo es zinu tādu cilvēku, kas ir bijuši galīgi trūcīgi cilvēci, kas dzīvojuši pat mājā, kur pat logu nav, zini. Kas dzīvojuši, ka viņiem bērni nav kaut bijis iest, tagad viņi dzīvo pārtikuši, brauc ar dārgām mašīnām, bet viņi sev tāds ieraudzīs, sāk sapņot, sāk domāt, un viņi sāk dzīvot pārpilnībā. Jo ziniet, ka Jēzus jau teica, ka mums būs pārpilnība, viņš jau mums to apsilnē. Un mums jārunā tā, ka es esmu cilvēks, kam būs dzīvē viss pārpilnība. Cik pietiks viss, pret? Un mums jāmēģina izjust šī vēlme, zini? Tās domas arī bez jūtām nav nekas. Arī tām domām jābūt ir jūtas, pareizi. Kad tu domāt arī just, tu censies just. Dacīt, kad tu domā arī censies just, jo domas bez jūtām arī nedzīves. Tāpat kā mīlestība bez jūtām ir nedzīve.
Zini, kad tu pasaki mīli, ja? Tikai pasaki, kā es jūs mīlu, tikai tā vārda. Tu arī jūtas tā mīli, pasaki, tā tiešām mīli. Viņas nevis pasaki, es tev mīlu un tā. Es jūs visus mīlu. Viņi aiziet prom, kaut viņi tā, apsver kaut ko aiz muguras. Pasaka, ka aiziet prom, pareizi. Mīli, tad tiešām mīli, zini. Kaut kā ir tās jūtas. Es, piemēram, agrāk, kad skatījos tās indiešu filmas, man asaniņas tecēja. Es jūtu tā līdz, nebija tās indiešu filmas kādreiz tās, skaties, tik ļoti viņas tā dziļi tev sirdī, pilnīgi tur sētani zālē rauda, zini, un tās jūtas, tā ir mīlestība, tā arī, tā Dievs grib, lai mums būtu, zini, ka mēs slavējam Dievu arī, lai mēs slavējam ar jūtām, dzirdam tos vārdus, sakam, zini, un jūtam, Dievs, es tiešām, tu esi liels un varens, nu, sakam un jūtam, Dievs, es tev mīlu, zini, tā ir, nu, jācenšas. Ne jau vienmēr viņi sirds, bet jācenšas sajust. Un mums jācenšas domāt, ka mēs esam pārtikuši cilvēki un dzīvojam pārpilnībā. Ar jūtām, mēģinam tas sapēt ar jūtām. Vajag sajust to stāvokli, kurā mēs pašlaik esam. Un visi tie neticamie mērķi var kļūt par ticamiem. Zini, kas ir? Davai nākoši gadu nospraudīsim kaut kādus mērķus, visi nospraudīsim mērķus un domāsim, vai šitas, ko es stāstu, materializēsies vai ne, nospraužam sev mērķus. Nevajag uzreiz varbūt baigi lielos mērķus. Nu, kaut kādā dzīves jomā, kur mēs gribam izlaušanos. Kaut kādā nospraužam mērķus, sākam par to domāt, redzēt to. Svētais gars nāks mums palīgā, ziniet, svētais gars nāks palīgā. Svētais gars nāks palīgā un viss materializēsies. Mums reizēm pat nav svarīgi, kādā stāvoklī tu šobrīd esi, saprot? Kāda apstākļa tev šodien? Tas jau tikai ir pagātnes, tas ir viss no pagātnes. Tev jāatceras, ka tas viss, kas ir šodien, tas viss ir no mūsu pagātnes domām, no mūsu pagātnes visiem tiem redzējumiem, tas ir mūsu sekas, viss, ko mēs jau nezinājām agrāk to visu. Es jau tagad būtu, nezinu, kāds cilvēks, es šito visu, man būtu kāds stāstīts, ka bija 15 vai 16 gadi. Es jau nezināju, ka šitā vajag domāt un ka vajag sapņot un ka vajag visu to. Mums tāpēc galvenais nav tāda, kādā situācijā mēs esam tagad, kādos apstākļos. Galvenais, ko tu izvēlies šodien? Ko tu izvēlies šodien? Un tāpēc es domāju, ka mums katru dienu vajadzētu apstāties, jāapstājas un jāpārdomā. Zini, svarīgi cilvēkam ļoti daudz pārdomāt un domāt, jāizdomājās. Jā, un tās domas jācenšas praktizēt, zini. Cilvēkiem ir jādomā. Es jau arī, kad lasu Bībeli, es cenšos ļoti domāt, ko tur lasu. Es agrāk lasīju tā kā automāts. Bet, zini, es domāju, cik galvenais daudzāk izlasīt, zini. Tagad es labāk mazāk lasu, bet domāju, ko tur lasu, zini. Jo mums ir jāsajūt tā veiksmi, saprot? Jāpraktizē. Viss tas jāpraktizē. Pozitīvas domas. Un tās visas tās domas, pozitīvās domas pārvērst konkrētā frāzē. Iztēlē un sākt atkārtot. Atkal un atkal. Aiga, sākam arī atkārtot. Atkal un atkal. Tu būs vesela, man būs labi, es staiga. Visu laiku atkārtot un skaties un atkārtot. Un svētais gars nāks palīgā, jūs redzēsiet. Tad, cik kādā jomā tev vajag atkārtot, sākt domām, un svētais gars nāks palīgā. Atkārtot to frāzi, un lai tas attēls, tā doma iekrīt, kur? Tavā garā, sirdī, tas ir gars, sirds, gars tas pats. Lai viņi iekrīt tavā sirdī, lai viņi ieiet tevī, tas viss, un tu ar to dzīvo, saprot? Un ziniet, ka tas kā ātoms viss sadalīsies pēc tam. Viss tas tā arī būs. Un tā, zin, kā atoms, kad sadalās, viņš rada enerģiju, zin, enerģiju. Un kā mums tas iekritīs mūsos un sadalīsies, tas arī radīs enerģiju. Tu zini, ka mums arī pašiem būs, ka mēs ar tādu pozitīvām domām dzīvosim, arī cilvēki apkārt mums būs pulcēsies. Un viņiem no mums gribēs draudzēties un gribēs ar mums būt kopā. Jums nav tā, ka jūs ieiet tiešām veikalā un kāds pozitīvs cilvēks jums parunā, jums pat projām no tā veikala negribās. Ja tu gribās viņu papļāpāt,
Un gribās vēl nākt uz to. Viņš tev pievēl tas pozitīvi. Gribās vēl pie viņa iet uz to veikalu. Jā, pēdējā brīdī pie manis daudz grib runāt. Agrāk negribēja. Taisni brīdi. Mums jādzīvo šī nevis negatīvā realitāte, bet pozitīvā. Jo viss tas negatīvais, kā es jau agrāk, tad piesaist negatīvo, pievēl, tā kā magnēts, pareizi? Un pozitīvais, kā magnēts, kā pievēl visu pozitīvo. Nav tā, pievēl pozitīvu. Ja tu esi negatīvs, tu kā apkārt ir negatīvie cilvēki. Nav vienmēr, viņš pulcējās. Viņam patīk izteikt savu kritiku, viņa tevi atrod. Zin kā, man bija viena sieviete, es satieku uz ceļu pie tās, kuras pasnīcas gāja. Tā iela, sulīt izvest ārā, tas bija pie to krustpasnīca. Un nāk pretī viena sieviete, un viņa man pienāk klāt un sāka savas negācijas man stāst. Viss negatīvi. Tur tas ir slikts, tur tā. Es gribu mukt no viņas. Viņa man stāv laikā. Es neatbildu. Es saku, es negribu klausīties, ko tu man stāst. Es gribu iet projām. Viņa saka, nu parunāsim. Tur tanī draudzē tur tas mācītājs slikti. Tas saka, tur kontrolē. Es saku, pagaidi, es negribu klausīt. Viņa saka, man ar tevim, kur tu tāds palic? Man agrāk bija interesanti tevim runāt. Es vairs nepiedalos. Viņa saka, viņa nav kopā, viņa nav ko parunāt. Viņa tā dusmīga aizgāja no mani, viņa nebija. Es neatradu kompaņoni, kas par tām lietām parunās, par tām negatīvajām. Viņa pat meklē, tie negatīvi, viņi meklē. Nav redzējuši, ka tādi cilvēki, kas negatīvi, viņi meklē savu līdzīgos tādus. Jā, ko visu laiku par to aprunāt kaut ko, viņi meklē tos, un tā viņa priecīgi viņa atrod, tā viņa stundām stāv tur. Ja tu viņi nerunās, viņi maz negribēs ar teviem. Tad nebūs tu galēcīgs, nebūs viņiem interesants. Un Aiga, jā, es jau Aigaišu to izstāstīju. Aigaišu to lietu izstāstīju. Jā, jo tā kā viss tas garīgais, viss tās, ko es tādu teicu, viss tās, tas arī viss fiziskajā pasaulē. Tas viss materializējās fiziskā pasaulē. Viss tās garīgās lietas, par ko šodien runāju, viss tas rada notikums fiziskajā pasaulē. Materializējās, materiālajā pasaulē. Un tas kļūst par kā magnēts tavai svētībai, labklājībai, veselībai, veiksmē un uzvarē. Jo Bībele saka, ka gara augļus, kas ir gara augļi? Ir mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēnprātība un atturība. Mīlestība, viss tas ir tie gara augļi. Un šis sajūtas ir foršas, pareizi. Sajūtas ir, tas ir rādītājs, kādai mums jābūt kādām domām. Un tās domas nes augus. Ja mēs šīs domas viss pielietojam, mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēnprātība, atturība. Tad tie visi nes augus. Tas ir Galatiešiem 5:22 rakstīts. Tas ir Bībelē rakstīts. Un pret šādām lietām pat nav bauslības rakstīts. Zinu, ka cilvēkiem daudz reizes kaut kas sāp grūti, ir jau grūti nedomāt par labām lietām, grūti par veselību. Bet, ja mēs ejam šajā garīgajā sfērā un sākam visu to domāt un sākam ieraudzīt to un redzēt sev veselu, saprot, tas sāpes arī pāriet. Saprot, sāk pozitīvi domāt, arī sāpes pāriet. Un tur vairs neesi nelaimīgs un kļūst laimīgs. Un vairs nav sakāta dzīvē, bet tu esi kā uzvarētājs. Es, piemēram, kad man ir tāds negatīvas lietas nāk galvā, es, piemēram, lasu kaut kādas labas grāmatas vai skatos kaut kādas, kaut ko pārmaiņu savus to domāšanu, cenšos pārmaiņu. Kaut kādu pozitīvu raidījumu paskatos internetā vai kaut ko tur, zini? Lai iziet tāda negatīvā domāšana aizvirzītos, protams, kaut kādu sportu paskatos tādu foršu, interesantu kaut ko, vai palasu, piemēram, grāmatu par 4. dimensiju, vai kaut ko tā. Un pēkšņi sāk saprast, ka viss ir labi, tomēr, zini? Tā ir, ka negatīvi kādreiz kaut kas slikts nāk galvā. Centies kaut ko citu aizpildīt to negatīvo.
Nu jā, tā es arī gribēju jums pateikt, ka viss materializējas, viss. Un tas ir svarīgs aspekts, svarīgi saprast, ka visas tās emocijas, viss tas rada mums apkārt to stāvokli, kādā mēs esam. Rada apkārt visiem tiem cilvēkiem, pareizi. Arī tu pieķeršanos tev un tās emocijas tavējās pozitīvās vai negatīvās, tādi cilvēki arī tev būs apkārt. Kāds tu būs pats, tādi tev būs apkārt, pareizi. Nu, un es domāju, ka viss tas labais mums nesīs dzīvē prieku un laimi, pareizi tikai. Prieku un laimi, ne? Dacīt, būs. Gribi būt priecīgi un laimīgi. Un es domāju, ka ar nākošo gadu, šis ir pēdējais dievkalpojums šogad, ziniet, šogad pēdējais. Ka mums ir ar nākošo gadu jāuzliek sev mērķis. Katram jāuzliek sev mērķis. Un savus sapnis. Andri, uzliekam savu mērķi, savu sapni. Un sāk lūgties, kamēr saņemsim atbildi. Vai lūdzamies par kaut kādu lieku, redzam, ticam, lai sasniegtu savu mērķi, sākam lūgties tik ilgi, kamēr saņemsim atbildi. Nepārstāsim lūgt. Zin kā, palūksim nedēļu, pēc tam nesanāksim un nepārstāsim. Nē, lūgsim, kamēr saņemsim atbildi. Un es ticu, ka mēs arī, ja kāda lieta mums nebūs tāda veiksmīga, mēs nožēlojam to arī, protams, jānožēlo. Kaut kas nav tāds labs, kas mums Dievam nav patīkams. Nožēlot Dievu priekšā. Un es ticu, ka visi mūsu sapņi piepildīsies. Mēs domāsim pozitīvi, ja mēs redzēsim sevi kā uzvarētāju, kā veselu, kā veiksmīgu cilvēku. Pareizi, piepildīsies viss tas. Svētais gars nāks palīgā un realizēs visu to. Tā kā viss mūsu mērķi, mūsu sapņi tiks piepildīti. Un mūsu atbildes būs atbildes uz mūsu lūkšanām. Un tu redzēsi. Bet mums jāstrādā pie savām domām, pie saviem sapņiem. Jāstrādā pie to. Tas arī bija viss, ko es gribēju pateikt. Bija kaut kas noderīgs. Jā. Ja?